Re, viss ēters ir te! Aizvadītais gads Latvijas mūzikas dzīvē pandēmijas ierobežojuma dēļ nebija ierasts un vienkāršs. Lielās mūzikas balvas žūrija bija spiesti vērtēt gan attālinātos, gan klātienes koncertus. Bet žūrijas pārstāve atzīst, ka pērnais gads bijis bagāts meklējumiem un jauniem piedāvājumiem. Ja par kritēriju tiek izvirzīts profesionalitātes aspekts, tad šeit var redzēt, ka viens otrs koncerts pat attālināti ir pārsvarā par klātienes koncertiem. Šogad ir īpašs prieks, ka ir iespējams nominēt mūziķus, kuri ir izcili ne tikai savā radošajā darbībā attiecībā pret mūziku, bet radošajā darbībā attiecībā pret attieksmi pret dzīvi. Žūrijas pārstāvi uzsvēra, ka lielās mūzikas balvas misija nav izpatikt populāriem viedokļiem. Šī gada vērtējuma noteicošais kritērijs – profesionāli piedāvāt, ko līdz šim nebijušu, jaunu un neparastu. Tās ir jaunas koncertu vietas, koncertu telpas. Tās ir jaunas koncertu organizācijas, nevalstiskās organizācijas, kas vienā otrā gadījumā tiešām ir parādījušas milzīgu izdomu, lai varētu šos te kultūras procesus norisināt. Nominācija, kas šogad īpaši ir saistīta ar šo pandēmiju, ir par izcilu sniegumu gada garumā, jo tieši pērn tas ir bijis sniegums, kurš nozīmē nevien mākslinieciski, bet arī tehniski un radoši risinājumi tam, lai koncerts nezaudē. Balvu par mūžu ieguldījumu šogad saņems ilgadējais Latvijas Nacionālās operas solists Samsons iz Jūmos un diriģents Imants Resnis. Balvu pasniegšanas ceremonija notiks 8. martā Latvijas Nacionālajā operā, un pasākumu atspoguļos arī sabiedriskie mediji. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.